Mums jau nākamā gada būs plakāta polka. Visu mūsu mīļotā plakāta polka. To nu gan kurš latvijas zina plakāta polka. Nu, tā jau viņi atkal veido divi apli. Viens varbūt tā kā vidū stājās, un tur būs kustība beidzot uz apli. Tā ir savu lielu, lielu apli pa ārpusi, un iekšā stājās tie, kas pārzina visas plakāta polka stūres. Tātad, nu, es man liekas, ka pat nav jāsaka nevienu plaukstīt polku. Ne, bet tomēr, ja nu kāds, nezinu. Savas, savas labā, savas, savas kreisā, savas, savas labā, kreisā, savas, abas divas. Un tad tur gan būs atlasās, ko es saku. Tur reizēm būs galops. Es nezinu, kā mums sanāk, tas palēlinātais galops. Lūdzu, neiegalopējiet kādam sāno. Un tad būs arī alkoļi. Tad ir viss. Aiziet! Savas, savas labā, savas, savas kreisā, savas, savas labā kreisā, savas! Un tad mēģinām galopā uz priekšu! Tas ir vienkārši. Tagad ar rādītāju pirkstiņiem. Ar rādītāju pirkstiņiem. Aiziet! Un tagad saķeroties ar rādītāju pirkstiņiem, griežamies uz vietas. Un tad es saķerūties ar mazajiem pirkstiņiem, tikai nelauziet viņus galops uz priekšu. Bet tagad būs kaut kas neparasts, proti ausīm ar ausīmu. Labi, turpinām. Tagad būs kaut kas nopietnāks. Tagad būs ar deguniem. Būs krustuliskais satvēriens jums par pārsteigumu un polku uz priekšu. Aiziet! Būs ar ceļgaliem. Tā, tad ir paši veiklākie salikt. Ceļgali šitā salikt kopā. Tāda ceļgalie, tad elkoņu vietā ceļgali. Ja tā nevar, tad nevajag, ja nevar, tad elkoņos teik pārsaķerās. Labi,
izvēles stūre. Mums jau daudzas nebija, piemēram, ar baigiem, nebija ar matiem, ar sirdi nebija, ar aknām nebija, un nevajaga. Bet var to pašu plauksiņu tūri, ja? Var arī kaut ko citu izdomāt. Mēs paskatīsimies jūsu jaunradīgu kreativitāti šajā vēlējās stundā, jūs nepatuvojās pusnaks. Šī ir mūsu pēdējā tūra, pēdējais dancis, tātad izvēles tūrē! Jaunis, lai līgo, jūs tos jādis, iespēdīja, lūdzu,